Ļoti daudz no mūsu skatītājiem ir bieži vērsušies pie mums un stāstījuši par to, ka mazajās lauka apdzīvotajās vietās tiešām ir grūti vai nu nokļūt pie ārsta, vai nu tas iemesls ir tāpēc, ka ārsta prakses vienkārši nav, vai arī tāpēc, ka sabiedriskais transports kursē ļoti reti un kā reiz, nu tad šodien arī viens no šādiem stāstiem, ko izstāstīs Saiva Lūste. Vēl pagājušajā gadā Tīreļa iedzīvotāji pie Dakteras uz Valgundi, kas ir 12 km attālumā, varēja nokļūt ar pašvaldības iedotu busiņu. Kārlis dzīvo Tīreļa ciematā kopš 2000. Gada un šeit viņam ir ģimenes ārste. Toreiz vēl feldšera punkts atradās šajā mājā, kur atrodas arī bibliotēka. Un tam es tā brauca tā Anniņa, mūsu Anna Ķuzi, dakterīt uz šeienu vienreiz nedēļā. Felčeru punktu nolikvidēja. Tā vietā Jelgavas novada pašvaldība divas reizes nedēļā sūtīja transportu, kurš vājinieks izvadāja pie Dakteras uz Valgundi. Vēlāk busiņš kursēja tikai reizi nedēļā un kopš jaunā gada noņemts pavisam. Un tagad cilvēkiem jājūst bez mazvai zirgs, kuram ir kamanas, un jābrauc 12 km uz Valgundi pie Anniņas. Labāk, lai mazāk, varbūt ārstam vieglāk ir strādāt, jo... Mazāk slimnieku ir. Kapsēts paliek pilnāks. Aldis arī izmantoja ērto transportu. Tagad nodarbojas ar pašiedvesmu, lai tikai nesaslimtu, jo pie ārsta grūti tikt. Šis pakalpojums bija labs, viņš bija vērtīgs. Vai ko jūs, ļoti labs. Sabiedriskais transports kursē reti. Ja no rīta aizbrauc pie ārsta Valgundē, jānīkst vairākas stundas. Tas veciem cilvēkiem esot vesels piedzīvojums, jo no autobusa pieturs līdz daktera kabinetam jāiet vismaz pusotrs kilometrs. Dabīgi, kad grūtāk ir, un pašvaldība jau nāca bija pretī, jā. Atveda ar autobusu, aizveda viņus, un viņi varēja arī ne tikai pie ārsta apmeklēt, arī pastā nokārtot lietas un veikalā, un pašvaldībā tāpat viss maksājumus. Nu, tagad viņš atbrauc, cilvēciņš 9:00 ar autobusu atnāk. Vietējiem ir sazvērstības teorija, ka transports noņemts skaudības dēļ. Tīreļi un tās apkārtnes ļaudi savā ziņā bija izredzēto kārtā. Viņiem šāds bezmaksas busiņš bija, apkārtējo pagastu ļaudīm nē. Šīs ģimeni ārsta prakses neatrodās visos šajos ciematos, bet tikai vienā no vietām katrā pagasta pārvaldē. Un līdz ar to mēs izvērtējām situāciju, lai visiem šiem iedzīvotājiem situāciju un piekļuvi ģimenes ārsta praksēm būtu līdzvērtīga. Nokļūšana pie ģimenes ārsta skatāmies visu novada kontekstā. Un novadā, kā jau es minēju, mums ir daudzas vietas, kur ir attālinātie centri, un cilvēkiem ir jānodrošina līdzvērtīgi. Situācija visā novada teritorijā. Nu, tā ir vienlīdzība. Nolīdzināja visus līdz ar zemi. Nav vajadzīgs. Ja citiem nav, tad mums arī nav. Kāda mums līdzvērtība? Cilvēki visur ir gados cilvēki. Pat jiem jāpadomā, kas gados ir. Tā varētu būt latviešu skaudība. Jo tāpēc, ka ja vienam ir, kāpēc viņam ir, kāpēc mums nav, nu, tad labāk, lai viņam arī nav. Tad vajag piegriezt viņu, lai viņam nebūtu arī. Visā novadā ir 12 ģimenes ārstu prakses, bet ir 32 apdzīvotas vietas. Divos pagastos paralēli ārstu prakses vietām atvērti divi felčeru punkti, uz kurieni dakteri brauc reizi nedēļā. Mēs arī droši vien tuvākajā laikā izskatīsim, ir šī ģimenes ārstu prakses papildus vietas nodrošinājums tieši Tīreļos. Bet tas varētu notikt? Nu, tuvākajā laikā skatīsimies. Labā ziņa, ka Tīreļu iedzīvotāji neklusēja vārds paraksts un zvanīja arī raidījumam 4. Studija. Jelgavas novada pašvaldība sola, ka tuvākajā laikā Tīreļos būs felčeru punkts.